Re, viss ēters ir te! Pirms gaidāmās pirmizrādes uz Latvijas Nacionālās operas un baleta skatuves dejotāji mēģina leģendārā amerikāņu horeogrāfa Džordža Balančina baletu Serenāde. Tā pamatā ir Pētera Čaikovska, Serenāde stīgu orķestrim do mažorā un horeogrāfijā izmantot izsmalcināta abstrakta kompozīcija. Balančins ticēja, ka ar kustību un mūziku pietiek, lai iekustinātu sirdi. Kad jūs redzat skaistus dejotājus dejā, dzirdat skaistu Čaikovska mūziku, jums šķiet, ka tajā ir kāds stāsts. Bet tas ir abstrakts, un viņš ļauj skatītājiem pašam iztēloties, par ko šis stāsts ir. Serenāde būs tikai viena no divām iestudējuma daļām. Otro veido pasaulē pazīstamais laikmetīgā baleta horeogrāfs Edvards Kluks. Arī šis darbs ir bez naratīva un balstīts tikai uz mūziku – Karla Orfa, Karmina Burana. Līdz ar to vienā iestudējumā tiek savienota šī un pagājušā gadsimta klasika, dodot iestudējumam nosaukumu Serenāde, Karmina Burana. Manuprāt, ikvienam ir sava pieredze ar šo Karla Orfa skaņdarbu, īpaši ar pirmajām nodaļas savu fortūnas skaņām. Arī es meklēju savu vietu šajā Karla Orfa visumā. Tā ir tāda laba kopūšana. Es nesekoju viņa mēstījumam, drīzāk sekoju savai vizijai. Tādā veidā mēs esam atraduši jaunu interpretāciju. Un manuprāt, tā atšķiras jau no esošajās. Gaidāmais iestudējums ir tikai daļa no plašām Latvijas Nacionālā baleta simtgades svinībām, ar kuru programmu šodien iepazīstināja Nacionālā baleta vadība. Tāpat pie lasītājiem nonāks grāmata par mūsu baleta vēsturi, gadsimts vai viens mirklis, bet svinību kulminācija būs košs galā koncerts. Koncertā pamāt doma parādīt, kāda mēs esam pašlaik, nojošo simts gads, bet tieši pašlaik. Kāds ir mūsu repertoārs, ārkārtīgi bagāts repertoārs, kāda ir mūsu dejotāji. Un vēl ir pieaicināti tie mūsie, kas ir sākuši šeit, bet tagad ir zvaigznes La Scala, Berlīne un cita pasaulē. Galā koncerts gaidāms 1. decembrī, bet pārējie notikumi atrodami Nacionālā baleta novembra afišā, kuras jau šo sestdienu atklās iestudējumu Serenādi Karmina Burana pirmizrāde. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.